pēc dažām minūtēm sāksies Elvi Floorbola līgas spēle starp laukuma saimniekiem Kurši Ekovalis un Talsu NSS Krauzers vienībām. Spēcīgs raidījums un atkal Krumiņš uz brīdi pazaudē bumbiņu. Tāds raitums. Saņem labākā spēlētāja balvu. Divus apspēlēja un pret Mārtiņošu Ērviks. Šis uzbrukums apt un gols! Un gols! Lūko nozīmē kļūdu uzbrukuma zonā. Uzreiz Liepājniekiem ātri pārēj no aizsardzības. Un šeit nāk arī talkā veiksme, tad piespēle pret bortu. Mednim vārti. Es teicu, ka Leivaldam pirmie vārti. Mednim tie tikai otrie vārti un ļoti ātra atbilde. Ļoti ātra atbilde no Talsu puses. Nu, cik sekundes? Jāskatās, cik sekundes pagāja un 1-1. Cerams, līdzjutējiem būs daudz saistošāks mačs turpinājums. Iespējams kāds, nevis iespējams, domājams, kāds korekcijas ir spēles plānā. Ieviesuši apvienību treneru un gols! Nu, kā mums pirmais periods, tāda kā nosacīta iesildīšanās, kā tāda prelūdija lieliem notikumiem turpinājumā, nu tā arī notiek. Raitum raidījums un šķiet vārtu pārliktas. Vārdu laukuma saimnieks. Un šeit bīstami. Un pēc tam jau fināla diena un šeit Freimans palaiž garām izdevību panākt 3-1. Atkal tāli interesanta piespēle. Un šeit nedaudz pietrūk Tomam Akmeņlaukam. Gols! 2-2! Izmanto Talsu vienība. Liepājnieku kļūt savā laukuma pusē. Nu, pārāk ilgi tur Siliņš ar Puķīti saspēlējās. Un presings deva augas. Šo dāvanu pieņēma, izmantoja un pats neizšķirta. Ohoho! Kas pa golu! Kāds skaists gols! Dāmas un kungi, tiešām lielisks vārtu kungs. Tāds nav liels prieks, kurš lācīs. Un atkal neizšķirts, un atkal neizšķirts. 3-3, Talsu nepadodas. Arī īsts laiks prīdis. Pagāja. Raidījums tuvējā vārtu stūrī. Šeit gols un ceturto reizi. Liepājnieki ceturto reizi izvirzās vadībā šajā mačā. Nu, vai izdosies Talsiem arī šoreiz panākt līdzsvaru? Laika vairs nav daudz, 30 sekundes. Skaists gols! 4-4 un arī ceturto reizi Tals panākt līdzsvaru. Un viss mums vēl turpināsies. Formātā 6-5 izdodas Talsiem gūt vārtus un panākt iespējams spēles turpinājumu jau papildu laikā. O, bīstams raidījums tuvējā vārts turī. Raidījums! Un šeit nebija pārliecināts, ka visu labi redzēja Krūmiņš.
Arakam, piemēram, tikai divi punkti sezonas gaitā, tad arī nav no tiem rezultatīvākajiem. Bet tas neliec ņem izpildīt. Un šeit Krūmiņš gribēja pārsteigt, bet mēdz teikt, neizturēja nervu tā. Var pielikt punktu šim mačam. Un tā arī notiek. Vai tas varētu būt, ka ir viss? Nē. Pagaidām Liepājniekiem pagalam neveiksmīgi šī metiena sērija. Un vārti tiek gūti! Vārti tiek gūti! Tāda skaņa bija, kad bumbiņa trāpīja uz pavārta konstrukciju, bet trešais rezultatīvākais spēlētājs. Tals vienībā. Un Fogels gan pieliek punktu šim mačam. Tādējādi Talsu Krauzers izcīna uzvaru.